Kristaps Barons kvartāls izcīna bronzas medaļu Latvijas basketbola līgā šogad. Pastāsti, kā ar valsts čempioniem panācāt šo 3-1 sērijā, bronzas sērijā? Es domāju, ar smagu darbu, attieksmi, ar cīņu, ar gribu spēku un atdevu uz laukumu. Tāpēc arī mums ir tā bronza, mēs viņus vinējām. Viss, kas labi! Viss, kas gerai! What do you have to say about this win? About this wow, season? This is amazing, amazing feeling right now. We did great job with my brothers! Yeah. Latvian brothers! Wow! Yeah! We deserve this, we deserve this! Paldies, Latvija! Paldies visiem barons atbalstītājiem, paldies ģimenēm, paldies visiem līdzjutējiem! Tiekamies nākamgad! Paldies, paldies! Ienāc Shortcut LV. Tu redzēsi.